teici, reizēm uz divnieku, trīnieku varēja vērtēt tur tā tēta loka pildīšanu. Atpakaļ. Ko tu darīji tādu nepareizi? Jeb ko tu nedarīji? Tā bija tā, jā, pareizi es vairāk nedarīju nekā darīju. Tieši tā. Es nebiju klāt. Tī ir kontakta ziņā, tu tā nebija. Es nebiju klāt, jā, man likās, ka bērns tāpat izaug. Nu, izaug jau var viņi tāpat. Bet tas nokavētais brīdis faktiski, tāds tukšs posms manā dzīvē šobrīd ir. Paklausies, bet nu, šobrīd jau tu ar tiem saviem pieaugušajiem bērniem vari nu, salīdzināties un saprast, kas tad ir noticis tev tukšs. Toreiz bija tukšs posms, vai tagad tu arī jūties attiecībās kaut kādu tukšumu? Ar tiem lielajiem. Faktiski jā, jo man ir es pat viņam pajautāt. Lāgi, jūs nezin ko jautāt, ko viņš zina, ko nezin, viņš ir nezin ko es zinu, ko man jautāt. Mums faktiski izkritums tāds ir attiecībās un mēs tā kā šobrīd mēs tā kā esam jau sazobēja, bet tas posms, kas bija, man tad trūkst informācijas par viņu Un tā man grūti runāt par pagātni, jo es nezinu viņu. Kā tas notika? Kāpēc? Nu, tā saucamās šķiršanās. Nu, tad, kā jau ģimenēs bieži notiek, kas šķirās, un tad tur viss to saistīts. Un tad, līdz ar to tu jau vairs neesi kopā un tik bieži. Un... Vai tā bija tava, tas bija tavs lēmums par to šķiršanās iznākumu? Nu, attālināties, ja tas nebija no tevs atkarīgs? Nu, kad cilvēka attiecības izbeidz apzināt, tad jau tā notiek, tad jau kopā vairs nedzīvo, un tad jau tur jau tas ir, nu, apusēja tādi slēdzieni un šķiršanās, nu, šķiršanās, to jau visi zin, kas to piedzīvoja, to zin, kāds notiek, un tur jau neizbēgam tie bērni, ir tie cietēji tādī brīdī. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.